Tā dāmas un kungi, esam tikuši līdz šīvakar 7. cīņai. Cīņotiks pēc kickboksa noteikumiem svara kategorijā līdz 83 kg. Cīņas formula būs 3 raundi pa 3 minūtēm. Un arī šajā cīņā, ja nepietiks uzvarētāja noskaidrošanai ar 3 raundiem, tad pēc tiesneša lēmuma var tikt piešķirti pa 2 papildus ekstra raundi. Ko sarkanajā stūrī tiek aicināts Baltkrievas sportists Bangura Seku. Kā jau Jānis iepriekš minēja, Bangura ir nāk no Gvinejas. Viņam ir tā. Ja, Gvinejas izcelsmes, jā? Gvinejas izcelsmes, ja tēvs ir Gvinejas no Gvinejas, taču viņš savu tēvu nav reizi dzīvē redzējis. Dzimis audzis Baltkrievijā, viņa ir audzinājusi mamma. Bangura ir sporta meistars kandidāts Baltkrievu kickboksā un boksā. Viņam pretī stāsies Latvijas pārstāvis kluba Muitai akadēmija kickbokseris Staņislavs Makarenko. Lūk arī viņa intro video, no ieskats, neliels ieskats no treniņiem. Nu, kā Staņislavs pats savā promo video teica, kad šad tad vajag pārbaudīt to, ko viņš dara, vai viņš dara pareizi, un to viņš var pārbaudīt izejot ringā. Nu, tad mēs šodien redzēsim, vai viņa gatavošanās programma, viņa režīms, viņa ikdiena ir bijusi pareizi. Kā tev, Jāni, prognozes? Ir kādas prognozes? Kā tev liekas? Mēs īpaši Baltkrievu sportistu nezinām, bet toties mēs zinām Staņislavu. Man prognozes arī ļoti grūti ir izteikt par šo cīņu, jo pēc papīriem skatoties, sportisti ir ļoti līdzvērtīgi. Neskatoties uz to, ka Staņislava pieredze profesionālajā ringā ir nedaudz lielāka nekā Gvinejas sportisti. Jau es atvainojos Baltkrievas sportistam, kurš izcelsmi no Gvinejas. Bangura Seku profesionālajā ringā aizvadīs tikai vienu cīņu, kur uzvarējis, izcīnot uzvaru ar nakautu. Savukārt Staņislavs plus profesionālajā ringā aizvadīs jau 10 cīņas. 8 no tām izcīnījis uzvaras, ja? Divas ar nakautu. Principā pēc tā līmeņa, kāds ir Latvijā un Baltkrievijā, teoretiski cīņai ir jābūt līdzīgai, neskatoties, kā jau minēju, uz profesionālā ringa pieredzi ap šo sportistu. Taču, skatoties video gan no Banguras amatieru video cīņām, gan Staņislavu video ierakstus, viņi ir ļoti līdzvērtīgi pretinieki. Manuprāt, organizatori ir pacentušies, atraduši sportistus, kas ir viens otru cienīgi. Un šī cīņa būs ļoti interesanta. Un, ja nenotiks brīnums, tad es lieku prognozes, ka cīņa beigsies pēc punktiem. Kurš uzvarēs, to rādīs cīņa. Un šoreiz necentīšos minēt vai prognozēt. Jā, tad katrā ziņā, nu, situācija izskatās tāda, ka varbūt arī šajā cīņā mēs varētu sagaidīt papildus ekstra raundus. Jā, tad jau redzēsim. Nevienmēr tas nozīmē, kad cīkstoņi nostartē ringā visus atvēlētos raundus un jāpiešķir ekstra raundus. Nu, protams, jā, bet ja nu cīņa ir aizvadīta līdzīga. Nu, skatīsimies. Es domāju, neveiksim prognozes. Skatīsimies un visvairāk cerēsim, nevis, vai minēsim, kurš uzvarēs, bet centīsimies sagaidīt aizraujošu cīņu. Protams, es turēšu īkšķis par Staņislavu Makarenko. Arī viņš, tāpat kā Vjačeslavs Tēviņš, Ričards Borlotņiks, Raimonds Augštikalnis, arī viņš, arī Staņislavs ir Zaudža Vādovas sparinga partneris, treniņa biedrs, kluba biedrs. Un, kā zinām, trenēties kopā ar tādu augstu līmeņu sportiskāciju Zauris, nu, tur nevar būt
tu aud līdzi ar viņu. Jā, nu skatāmies cīņu, sākusies Baltkrievas sportists, to ir uzsāts visai aktīvi. Arī redzam, kad auguma pārsvars viņam ir un līdz ar to tas varētu sagādāt. Mazliet varbūt parasti tā ir problēmas arī stasam, bet nu skatāmies cīņu. Cīņa ir iesākusies visai spraigi. Es pirms cīņas runāju ar Benkuru Seku un prasīju, nu kāds tavs mērķis šajā cīņā, kāds ir uzstādījums, treneri norādīja. Viņš teica viennozīmīgi uzvaru ar nakaut, kurā raundā. Viņš smējās, nu redzēsim, iespējams pirmajā. Jā, protams, cīņa rādīs, jā, Staņislavs tomēr arī nav nekāds paramais zēns. Un, kā redzam, jā, protams, ir nērts nedaudz, bet kuru sekot, jo dēļ savu augumu priešrocības, viņš ir daudz garāks, līdz ar to viņam arī ir rokas garāks, tātad viņam piedara distance. Un līdz ar to viņš var noteikt cīņas gaitu. Redzam, Staņislavs spiests vairāk aizsargāties. Nē, tur nekā nebija. Jā, tur vienkārši balst kāja. Jā, tur zaudēja līdzsvaru. Staņislavs un līdz ar to arī nesekoja nakdodu atskaitīšanu. Staņislavs spiests vairāk aizsargāties un līdz ar to viņam ir pretinieks maz dod iespēju strādāt, taču Staņislavs parāda savu darbību ringā, kad auguma pārsvars pretinieku tomēr nav šķērslis, lai izdarītu sitienus un atbildētu uz pretsitienu. Divu skaisu sitienu, ap divu precīzi gan ar celu, gan ar roku. Tomēr nekāds īpašs bojājums neradīja. Cīņa norit visai līdzvērtīgi, man liekas. Pagaidām ļoti mierīgi. Ja sākumā likās, kad viss būs ļoti strauji un temps ļoti augsts, tad tomēr viņš bišķi tagad pierimās. Jā, ik pa laikam tad iniciatīva ir viena sportista rokās, tad otra, un tas malacis viņš nebaidās un cīnās no tūs distances ar reāli. Viņam jau arī neatliek neko citu darīt. Viņš nelaiž tūlumā savu pretinieku vairāk izmantojot, iztaisnojot kāju, kas saka, izmantojot frontkiku, sitienu. Bet, nu, manuprāt, gan šobrīd iniciatīva piedara Baltkrievas sportista pusē. Taču Staņislavs turās pretī diezgan braši. Jā, gribētu. Protams, tas nevienmēr ir rādītājs, ja pirmais raunds ir beidzies. Staņislavs izskatās tomēr vairāk pagurs, vismaz man tā liekas, pēc pirmā raunda. Pirmais raunds ir beidzies, kaut kā pēc punktiem tomēr gribētos teikt, ka Baltkrievas sportists. Manuprāt, viennozīmīgi. Jā. Redzat, tas auguma pārsvars tomēr dara savu. Viņš ir pret Staņislavu, tas bija augums ir nospiedošs. Un viņam bija daudz vairāk enerģijas un spēka jāatvēl, lai tiktu klāt savam pretiniekam, kurš, protams, izdarīja visu, lai nepielaistu Staņislavu savu tūmā. Jā, skatāmies pirmajā raundu, teiksim, tādi skatāmākie momenti. Baltkrievas sportists aizsargājās ļoti labi. Gan aizsargājās labi, gan izdara sitiens, ar ceļiem strādā ļoti labi. Seku pamata disciplīna ir taiboks, īstenībā tieši tāpat kā Staņislavs. Bet es gribētu teikt, lai neskatoties to, ka Latvijā šis sporta veids ir diezgan augstā līmeņa, tieši amatieru taiboks. Tomēr Baltkrievijas līmenis ir nesalīdzināms. Jā, gribētu izcelt pasākumu organizētājs, teikt, ka, manuprāt, ļoti veiksmīgs pāris izvēlēts ar cīņu. Tiešām, kā redzam, cīņu skatām. Viņi apdivi nāk no viena stila. Staņislavs smēķi ar īsto momentu. Jā, izmanto savu iespēju. Redzam, viņš ir nedaudz atdzīvojies, Staņislavs. Vairāk liek akcentu atkal uz rokām, boksē pagarina distanci un iet atkal tuvajā distancē, lai izsista rokām. Ļoti tehniski strādā. Ir ļoti labi, jā. Kā jau mēs runājam jau iepriekšējās cīņās, tas ir standarts kickboks. Sāc ar rokām, beidz ar kājām, vai sāc ar kājām, beidz ar rokām. Tā šī taktika vienmēr nostrādā perfekti.
ļoti skaisti, kā pēc grāmatas. Korpusā sit arī, jo redz, kad vajais posms Baltkrievas sportistam ir tieši korpus, jo viņš redz, ka viņam ir garš ķermenis. Un līdz ar to īsti nav īpaši viegli nosekt tieši korpus. Nu, es gribēju teikt, ka Makarenko šajā raundā izstās krietni pārliecinātāks nekā pirmajā. Pieļauju, kad viņam startbrīdī sekundanti pateica tas kļūdes vai atklāja pretinieka mīnus, ko nevienmēr sportists ir pats spējīgs ieraudzīt, tāpēc tā ir komandas sporta veids. Lai arī viņš skaitās individuālais sporta veids, tas tomēr ir komandas sporta veids. Ko Baltkrievas sportists palaida vairāk sitienus un šajā raundā ir pavisam pretēji. Ja mēs paskatāmies, tad Baltkrievas sportists izskatās atkal krietni sagurušāks nekā Stas. Manām savas pozīcijas ir atgūs Stanislavs Makarenko. Baltkrievs, redzam, rokas jau sākās zemē, stipri sagurs. Un nespēja vairs neko īpaši likt pretī Staņistāvu ofensīvai. Jā, nu ko izskatās, arī skatītājs sāk nedaudz atdzīvoties, tikai tāpēc es domāju, ka Staņislavs ir pielicis šajā raundā. Es domāju, ka viņš ir pielicis, viņš vienkārši ir atkodis savu pretinieku. Un pretinieks ir stipri jau ir izpumpējies, viņš iespējams nebija gatavojies, tā kā viņš jau pirms cīņas arī man teica, ka nu, viņš plānoja pirmajā raundā, nu, tātad iespējams, ka viņš visu savu spēku izlika pirmajā raundā, taču savu mērķi viņš nesasniedza. Staņislavs, kā redzams, turpina cīņu un no tajā raundā, diemžēl Baltkrievam spēka nebija atvēlēts. Jā. Staņislavs strādā ļoti pārliecinoši. Vadība ir viņa rokās viennozīmīgi. Otrais rauns ir beidzies. Otrais rauns noteikti. Staņislavs zīmē, ne? Ja pirmais rauns, jā, ja pirmais rauns uzvarēja Benkūra Seku, kurš ja cilvēki, kurš tikko pieslēdzās mūsu pārraidē, ir Baltkrievs, tad neskatoties uz viņu eksotisko vārdu un uzvārdu. Tad šajā otrajā raundā viennozīmīgi Staņislavs uzvarēja. Jā, redzam atkārtojumā, ka Staņislavs izmanto pretinieku kļūdu. Tad pagaidām ir ļoti labs sitiens ar kāju. Pēc abiem rauniem varētu būt pirmais ir Baltkrievam, otrais Latvijai. Tātad redzēsim, viss izšķirsies trešajā noslēdzošajā raundā. Jā, par rauniem varētu būt viens, lai gan gribētu teikt, ka otro raundu uzvarējis ir pārliecinošāk Staņislavs nekā Baltkrievas sportists pirmo. Bet, nu, tātad ar nepacietību gaidam trešo raundu un izšķirošais. Šis arī varētu būt izšķirošais šīs cīņas rauns. Viennozīmīgi. Es domāju, ka Staņislavs izskatās diezgan pārliecinoši, viņš ir atpūties. Un viņam, ja viņš... Ja īpaši neko nepamainīs taktikā Baltkrievas, es domāju, ka tur Staņislavs ir uz pareizā ceļa, lai izcīnītu kārtēju uzvaru. Nu ko, trešais un izšķirošais rauns ir sācies. Baltkrievas izdara diezgan daudz sitienu, bet viss bija cimdos un principā bezjēdzīgi. Diezgan aktīvi, Baltkrievs sāk trešo raundu. Jo Baltkrievam, tāpat kā Staņislavam, šobrīd ir jādara viss, lai uzvarētu, jo, kā jau tu minēji, pēc raundiem viens-viens, tātad ir, kā saka, jādara viss iespējamais, lai uzvarētu. Man, Staņislavs ļoti labi strādā rokam, labi aizsargājās, izsitot sitienu ar roku atvalka vietā. Aizsargā galvu. Teņos ir ļoti labi strādājis pie tā, cik saprot. Kā jau minēja, viņam ir ļoti labi sparinga partneri, treniņa biedri. Tas pats Zauž Džavādovs, Ričards Bolotņiks un pārējie. Manām sportisti ir paguruši jau. Trešais rauns, tas ir tikai normāli. Ļoti aktīvi strādājuši visus iepriekšējos divus raundus. Arī šajā raundā ir diezgan liela intensivitāte, aktivitāte. Bet, manuprāt, arī šajā raundā Staņislavs uzvar. Staņislavs ļoti daudz strādā ar kājām. Principā visi
izsisties sitienu ar kāju sasniedz mērķi. Un kā redzam, tiešām, jā, Stas. Ar rokām strādā arī daudz pārliecinošāk un labāk. Baltkrievs, kad Baltkrievs izsit, viņš izsit ļoti daudz sitienas, taču lielākā daļa tā ir blokā cimdos. Izskatās, ka Stas varbūt ir sācis savu uzvaras gājienu. Redzēsim, kā tas turpināsies. Neutrālajā stūrī. Kaut kas nocies, es kaut ko neievēroju, kas tur bija. Kaut kas nav ar... Nevar savu... Varbūt kaut kas ar sporta ekipējumu? Jā, atstīmējies. Jā, tā izskatās, ka tā arī ir. Atstīmējies, es bint. Viņš tiem pēcīs nost. Pēcīs nost un varēs atsākt cīņu. Jā, šī tehniskā kļūmīte varētu negatīvi nospēlēt priekš Staņislava, jo viņš bija uzsācis tādu kā ofensīvu. Vai otrādi, tas nevienmēr. Varbūt arī, jā. Varbūt viņam būs vairāk spēku šo ofensīvu turpināt jau krietni jaudīgāk, bet nu skatāmies. Jo šobrīd ir izsists ārā no sliedēm Baltkrievas sportists, kuram varbūt bija kaut kāda izteikta taktika izdomāta. Taču, jo ap divi, jo visiem ir vienādi ir apstākļi. Gan viens, gan otrs šajā brīdī varēja atpūst. Protams. Stāvēja savu smalāts. Nebija pārāk stiprs sitiens, jā, bet sasniegts savu precīz, mērķi. Ļoti precīzs, un līdz ar to, redzat, kreisais sitiens ir ļoti nopietns, spēcīgs sitiens Staņislava izpildījumā. Kreisā roka viņam ļoti labi strādā. Es domāju, Staņislavs turpina dominēt. Jā, visi Baltkrievas sportisti sitieni ir blokā un neiztās, ka viņi... Viennozīmīgi dominēja, ja viņš ir piespiedis pretnieku pie ringa trosēm, tad tur... Tas, kas dominē, tas nekad nav ar muguru pie ringa trosē. Ir, protams, daudz sportistu, kas izvēlās tā taktika, kā būt, kā saka, underdog, bet nu, viņiem ir pilnīgi savādāks cīņas schēma, nekā šobrīd rādi. Jā, Staņislavs ir iedzīts stūrī un trešais raunds ir beidzies. Un, nu, gaidīsim tiesnešu verdiktu, bet es gribētu teikt, ka par raundiem 2-1 uzvar gūs Staņislavs. Es nedotu te papildu raundu. Te ir viennozīmīgi Staņislavs uzvar, manuprāt. Taču gaidīsim, vienmēr ir interesanti ir gaidīt. Jā, tiesneši tomēr atrodās pie paša ringa. Viņi ir speciālisti un viņiem ir redzamāk un zināmāk. Protams, var šeit arī iedot neizšķirt. Te var iedot neizšķirt. Protams, ap divi bija aktīvi, ap divi pa stūriem padzīvojās. Nu, nā, skatāmies. Taču, ja tā skatās vispārēji, tad... Kaut es... skatoties šos labāko momentu izgriezumus, mēs pārsvarā, trešajā raundā pārsvarā visur redzam Staņislavu izpildījumā. Tieši pats arī otrajā raundā bija, kad Staņislavs visu laiku strādāja. Un tiesneši ir gatavi paziņot savu lēmumu. Pēc tiesnešu lēmumu, pēc punktiem. Pačkam pamiedu. Uzvar izcīnīs. Vede barbiem. Nu, Staņislavs, tur nav doma. Divu doma nav. Konferencija velk laiku. Jā. Protams, apsveicam Staņislavu pelnīt uzvara. Pirmais raunds varbūt nebija tik pārliecinošs, toties otrajā un trešajā raundā Staņislavs izgāja un, teiksim, tā nostrādāja līdz galam. Nē, nu, pirmais raunds viennozīmī Baltkrievas sportis pusē, taču otrais, trešajā raundā cepur nost. Staņislavs parādīja savu klasi, izcīnīja godam labu uzvaru, pārliecinošu uzvaru manā skatījumā. Skaists cīņa. Jā, tiešām jāuzsaka, ka pasākuma organizētāji ļoti labs pāris. Es domāju, ka būtu vērts viņiem norganizēt kaut kad revanšu. Kā tev liekas? Jā, kāpēc gan ne, un kāpēc tas nebūtu atkal tukums? Protams. Es domāju, ka arī Baltkrievs, teiksim, kā jau iepriekš teicu, bija pārliecināts, atbraucis pēc uzvaras. Es domāju, viņš saprat, kad viņam ir jāgatavojās. Un cerams, ka viņam kāda organizācija Baltkrievas sportistam dos iespēju tikties vēlreiz ar Staņislavu. Un cerams, ka Staņislavs arī neatteiksies. Staņislavs ļoti malacis, ļoti parādīja, ļoti skatāms, skaists cīņas, tehniskiem elementiem bagāti. Tiešām bija ļoti līdzvērtīga cīņa, kurā... Jā.